Re, viss ēters ir te! Jā, bet vai un kāds īsti ir veselības ministrijas izstrādātais vakcinācijas plāns un kopā ar ministres demisijas pieprasījumu saka mediķi? To skaidroja kolēģi Zanda Ozola Balode. Veselības ministrija šodien iepazīstināja ar vakcinācijas plānu jaunāko versiju un tā paredz no janvāra līdz martam vakcinēt vidēji 50 tūkstošus cilvēku nedēļā. Savukārt no aprīļa līdz jūnijam, kad prognozētais vakcīnu daudzums dubultotos, vakcinācijas kapacitāte esot bijis plānots kāpināt nedēļas laikā vakcinējot 100 tūkstošus cilvēku, bet kopumā līdz jūlija sākumam aptverot 60% iedzīvotāju. Vakcinācijas plānā redzams arī plānotais vakcīnu apjoms un to ražotāji. Kā redzams, Latvija likusi lielākās likmes uz AstraZeneca vakcīnu. Tomēr šī vakcīna joprojām nav saņēmusi apstiprinājumu izmantošanai Eiropas Savienībā. Veselības ministra Ilze Viņķele norāda, tas bijis ekspertu lēmums un tāds tas bijis vairumā Eiropas valstu. Šī ir maksimāli piemērota vakcīna masu vakcinācijai. Pie tam novembra sākumā AstraZeneca pie tās finiša līnijas ar reģistrāciju bija vistuvāk. Bet tā nu notiek, vai šāda stratēģija ir bijusi pareiza, mēs varēsim novērtēt sākotnēji mēneša griezumā un pēc tam nu, kopumā pusgada griezumā, bet tas, ko es lūgtu, nešaustīsim ekspertus. Mēs valdībā jau vienu reizi pirms nedēļas uzzinājām, ka kaut kur veselības ministrijā bija atteikts no vēl papildus Pfizer devām, mums bija iespēja pieteikties, mēs valdībā bijām spiesti iejaukties un šo lēmumu mainīt un pieteikties vēl uz 100 tūkstot vakcīnām. Tātad visā procesā kaut kur aizkadrā tiek pieņemti lēmumi, kas nav līdz šim celti uz valdības galdu. Veselības ministre mikroblogošanas vietnē Twitter noliedz atteikšanos no papildu Pfizer vakcīnām. Lai gan vakcinācijas plānā iecerēti 50 tūkstoši vakcinēto nedēļā, šobrīd vakcinācija ir it gausi. No piegādātajām vakcīnām izlietot vien 25%. Vakcīnas piegādātas 11700 cilvēku vakcinēšanai, bet vakcinēti vien 2923 cilvēki. Piemēram, vakar vakcīnas saņēma 678. Mani kolēģi, kas strādā slimnīcās, tostarp arī garajās brīvdienās uz absolūtas pārslodzes, uzskatīja, ka šis papildus jau tā šauros resursus garajās brīvdienās varētu vēl samazināt. Bet šādas atkāpes vai pielāgošanās vairs nenotiks, un šīs vakcīnas tiks Pfizer vakcinētas šonedēļ arī brīvdienās. Vakcinācijas temps ir pārāk lēns, tā uzskata Latvijas jauno ārstu asociācijas vadītājs Artūrs Šilovs. Līdzšinējo sadarbību ar ministri viņš tomēr vērtē kā konstruktīvu. Premjera pieprasījums pēc ministras demisijas bijis negaidīts. Šobrīd ir ļoti, ļoti sarežģīta situācija ar cilvēku resursiem, un vai demisija šobrīd kaut ko mainīs, būtu grūti teikt, bet vakcinācijas tempi ir pagaidām vienīgais, kur mēs varētu teikt, ka nav atbilstošā līmenī. Bija nepieciešams pagaidīt pāris nedēļas, un ja mēs redzētu, ka AstraZeneca vakcīna tiešām netiek apstiprināta, un tas viss tiek ieilgst vēl vairāk, tad noteikti mēs varētu runāt par to, ka vakcinācijas viss plāns nav izdevies Latvijā. Ilzes Viņķeles demisijas pieprasījumu par lielu kļūdu sauc Latvijas ārstu biedrības vadītāja. Mēs neredzam iemeslu, kāpēc būtu jāprasa viņas demisija. Un pirmkārt jau mēs, kā ārstu biedrība, ne tikai aiz, bet arī citu valdes locekļi, neredz jēgu šīs demisijas pieprasījumam. Jo arī, ja iet runa par vakcinācijas plānu, tas tiek veidots, viņš tiek ļoti precīzi, viņš tiek detalizēti veidots. Lai nesanāk tā, ka vakcīnas tiek iepirktas un pēc tam mēs esam iztērējuši lieku naudu. Latvijas ģimenes ārstu asociācija norāda, ka vakcinācijas plānu esot saņēmuši šodien, tāpēc to nekomentēs, pirms asociācijas valde to būs izvērtējusi. Ģimenes ārstus satrauc vakcinācijas process paralēli ikdienas darbam. Laikam jau tomēr krīzes situācijā vajadzīgs rīkoties daudz straujāk. Un ja ir kandidāts, kas varētu uzņemties no šo atbildību un
pieņemt lēmumus daudz straujāk, tad protams, šajā situācijā tas būtu mums ieguvējis. Ģimenes ārstu asociācija veselības ministras darbu kopumā vērtē apmierinoši, sadarbība esot bijusi lēna, tomēr appusēji pieņemama. Zandozola Balode, Latvijas televīzija.